Re, viss ēters ir te! Divas apņēmīgas ģimenes savā dzimtajā Kandavā šogad nenobijās no birokrātiskiem un finansiāliem šķēršļiem, apvienoja spēkus un izveidoja jaunu uzņēmumu. Pagaidām tajā tiek piedāvāts pašražots vīns, bet jau nākamgad jaunie uzņēmēji plāno izmēģināt spēkus tūrismu biznesā. Daudzus gadus Kandavas centrā darbojās mājražotāja veikals, tomēr Covid-laiks un tam sekojošā energoresursu krīze lika plašās telpas atstāt un cieši saspiesties nelielajā tūrisma informācijas centrā. Tojoties Ziemassvētkiem, kadreizajā veikala telpas atkal ir ļaužu pilnas. Divas ģimenes, kas atgriežas no Rīgas, apvienojot spēkus, nodibinājušas jaunu uzņēmumu Kandavas vīnnams. Tā doma bija sežot pie vīnglāzes. Ko mēs varam dot pilsētai, kā mēs varam izmantot to, kas mums ir, lai ieguldītu to pilsētā. Pagaidām šeit ir tikai pašu ražots vīns, jo Līgas ģimene pirms vairākiem gadiem mantojumā saņēmusi nelielu vīnogu, lai lauku. Tas, ka Kandavas pusē gan vīndaru, gan citu mājaražotā ir daudz, nepiedējot, jo spēks esot sadarbībā. Ražotāji vietējie, kas ražo ēdienus un kas ražo vīnus, mēs varam radīt kopā fantastisks garšu buķetes, tāpēc es viņus nesaucu par konkurentiem, drīzāk kā sadarbības partneriem. Līgas ģimenes spēkiem taps arī pašreizējais vīnnama iekārtojums, bet draugu ģimenes pienesums būšot biznesa attīstību tūrismu jomā. Kāds tas būs, Kristīna vēl neatklāja, jo iesniegtie projekti vēl esot izvērtēšanā. Tomēr krīzes viņi nebaidot. Mums liekas, ka mums ir grūti, bet ja mēs paskatāmies atpakaļ vēstures lapusēs, tad cilvēkiem ir bijuši daudz grūtāk un daudz smagāk laiki. Man vienmēr liekas, ka ir jāiet un jādara, nevajag sūdzēties, nevajag stāvēt pie valdības mājas, bet katram ir jāizdara sava lieta un katram ir jādod savus ieguldījumus, lai izdotos, lai mums būtu labāk. To, ka galvenais ir nepadoties, jo jebkura krīze dod arī iespējas, apliecina arī lauksēts Indāna saimniece. Jo krīzes laikā cilvēki saprata, ka mums Latvijā arī ir skaistas vietas. Un bērni ar ģimenēm, ne, bet pareizai sakot, mammas, tēti un bērni, brauc pa mūsu lauku sētām skaistajām. Un tiešām viss notiek. Kā RTV atzīst Kurzemes tūrisma asociācijā, šis gads bijis pilns izaicinājumiem. Vairāki uzņēmumi savu darbību esot apturējuši, tomēr tiem, kuri bijuši radoši un elastīgāki, veicies pat ļoti labi. Līdz ar energoresursu krīzi, kas Latvijā būtiski palielinājusi cenas arī tūrismu jomā, gan esot jārēķinās nevien ar konkurenci vietējā tirgu, bet arī Baltijas un Eiropas valstu tūrismu piedāvājumiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.